Re, viss ēters ir te! Un ziņās vēl ar mūsu vēsturi saistīts stāsts godinot varonīgo latviešu strēlnieku piemiņu. Jau 14. Reizi Ložmetēja kalnā atklāta skautu nometne Baltais Vilks. Tajā aptuveni 150 skautu un gaidu 3 dienas apgūs izdzīvošanas prasmes ārā apstākļos, kā arī iepazīst vietas, kur 1917. Gadā notika Ziemassvētku kaujas. Plašāk TV Spektrs. Gaisa temperatūra Zemgalē šorīt noslīdējusi līdz -23 grādiem, bet Ložmetēja kalnā tiek slietas teltis, kas visu nedēļas nogali būs maivieta nometnes Baltais Vilks dalībniekiem. Un kādas tad ir noskaņojums? Foršas. Nav bail, ka būs dikti augsti? Nē, apsildāmās teltis ir, visu laiku strādājam. Nometnes pirmsākumi meklējam pirmās Latvijas brīvvalsts laikā, kad skautu vienības un arī pirmais Latvijas skautu prezidents devās uz Ložmetēja kalnu godināt latviešu strēlnieku varonību Ziemassvētku kaujās. Tie ir mūsu karavīri, kas ir cīnījušies, un esot šeit, mēs gan izdzīvojam vēsturi, gan arī stiprinām sevi, un tas, manuprāt, ir ārkārtīgi svarīgi mūsu jaunatnē. Uzrunātie jaunieši atzīst, ka piedalīšanās šādā nometnē zināmā mērā ir izaicinājums pašiem sev, bet salīdzināt to ar strēlnieku dzīvi gan tomēr nevarot. Tomēr ir jauni laiki un jauni apģērba veidi un jaunas lietas, kas mums rada komfortu un kas mums arī no tās puses tieši. Bet ir tīpaši arī par emocionālo aspektu, jo tas emocionālais vienmēr smagāks par to fizisko. Nometne vedīt tā gaisot? Nu tā padomā. Noteikti. 3 dienas ziemā mežā. Tieši šajā vietā tas ir kaut kas īpašs. Šodien skauti un gaidas apgūst pašaizsardzības metodas un piedalīsies tumsas spēlē, bet rīt ņems dalību Ziemassvētku kauju atceres pasākumos un veidos vaduguņu ceļu. Kad strēlnieki devās uzbrukumā Ziemassvētku kaujās, viņi grieza ejas, un kad izgriez tās ejas, lai pārsteigtu vāciešu, tad šo te eju malā bija karavīri apgūlušies zemē ar tādām zaļām uguntiņām, lai strēlnieki redzētu, kur ir šīs te izgrieztas ejas. Skautu nometne Baltais Vilks Ložmetēja kalnā notiek jau 14. Reizi un ir lielākā ziemas nometne Baltijā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.